globālā sasilšana, bēgļu krīze. Nu, kas vēl? Demokrātiskās valstīs piedzimis krietni mazāk pilsoņu nākotnē. Jūsu mūžu laikā uz šīs planētas samazināsies demokrātijās dzīvojošu cilvēku daudzums proporcionāli nedemokrātiski domājošiem cilvēkiem. Ir jau forši iestāties demokrātiskās metodēs, demokrātiskās organizācijās un pievienoties citām demokrātiskām valstīm, bet es gribētu sabiezināt jums krāsas, lai jautrāk. Paldies. Pirms sāku diskusiju ar jauniešiem, kāpēc jaunieši? Un ieraugot, ka arī Dace Melbārde mūs arī pagodinājis ar savu klātbūtni. Sveika, Dace. Nu, arī mani var uzskatīt par savu so atlikumu, jo Dace bija tā, kur pirms 20 gadiem mani uzaicināja uz jaunatnes skolu, kad es vēl mācījos skolā Rīgā, kad mēs kopīgi organizējām Hanzas dienas Rīgā. Un ir vērts tās sēklas sēt un tos jauniešus aicināt un darboties un attīstīt, jo šodien man ir šī iespēja darboties kopā ar pasaules latviešiem no visām jumta organizācijām. Tā kā paldies šajā brīdī, Dace, tev par to, ka mums bija tāds labs starts 2000. Gada sākumā. Bet es vēl pavisam īsi arī stādīšu priekšā visus trīs jauniešus, tā kā viņi to vēlētos vienkārši minot, cik daudz viņi arī dara paralēli šiem tie darbiem, ko arī Bogustavu kungs jau minēja. Tātad Anželika, viņa studēja komunikācijas zināt Latvijas universitātē, ir uzaugusi Daugavpilī un kā sabiedriska aktīviste cīnās par pilsētas labāku nākotni. Viņa ir vairāk kārtēji organizējusi Ukrainas atbalsta mītiņus Daugavpilī un viņa ir brīvprātīgā NVO cita Daugavpils dalībniece. Mācījusi mēdiju pratību Daugavpilī un citās Latgales pilsētās IREX Baltijas mēdiju pratības programmas ietvaros. Tā kā principā cilvēks, kurš ļoti aktīvi ir, tā teikt, uzrocījis piedurgums un arī strādā aktīvi savā pilsētā. Par Evu. Eva ir projekta vadītāja organizācijā Sievietes drošībai, kā arī dibinātāja un valdes priekšēdētāja organizācijā He for She Latvija. Eva kopumā aizraujas ar Eiropas Savienības un transatlantiskajiem jautājumiem, kā ietvaros viņa ir Eiropas kustības Latvijā, mēs esam kopā LV aktīviste un biedre organizācijā JATA Latvija, kas ir Atlantiskā līguma asociācijas jauniešu tīkla nodaļa Latvijā. Tātad Eva, kura aktīvi darbojas esot Latvijā tieši ar skatu uz Eiropas Savienību un transatlantiskajām attiecībām. Un Kristofers Kārlis Krūmiņš, viņš ir politisko zinātņu kursa absolvents Science Po Francijā universitātē un topošais Austrum Eiropas politikas studiju maģistra pirmā kursa students Georgetownas universitātē ASV. Ārpus studijām Kristofers aktīvi iesaistās gan ANO jauniešu delegātu programmā, gan trenējot Latvijas debašu izlasi Latvijas debašu asociācijā Kotu domā sastāvā. Kristofers plāno savu profesionālo darbību saistīt ar ārpolitikas un drošības jautājumiem starptautiskajās organizācijās, tā kā mēs viņu noteikti arī satiksim kādā no mūsu diasporas mītņu zemēm. Tā kā liels paldies jums, ka piekritāt pievienoties un tā teikt nesēdēt uz tiem lauriem, ko varbūt citi ir plūkuši, bet uzrocīt piedurknes un darboties savos lauciņos un, protams, skatoties uz zemējiem vēlēšanu rādītājiem gan Latvijā, gan diasporā. Mēs redzam, ka potenciāls ir liels, ka mums arī diasporā ir ne tikai jāuztur šī latviešu valoda un kultūra, bet pilsoniskā līdzdalība ir tā, kur mums arī ir jāiznāk no savas komforta zonas un jāsāk darboties. Un man liekas, šī trīs jaunieši būs ļoti labi piemēri tam, kā viņi to līdz šim ir darījuši Latvijā un kā viņi darbojās. Tā kā varbūt tāds pirmais jautājums jums visiem trim viedokļu līderu nozīme jauniešu tieši valstiskās identitātes stiprināšanā ar skatu uz to, cik ātri izplatās dezinformācija un kā vēlētāji balss var arī krāt sociālajos medijos ar TikTok video un ar Facebook. Kāda ir tā jūsu loma bijusi, kā jūs saskatat savas iespējas Latvijā būt šie viedokļu līderi un darboties tieši šīs te valstiskās un pilsoniskās līdzdalības jomā? Eva, sākšu ar tevi. Jā, paldies arī, kad es varu šeit šodien atrasties. Kopumā es tiešām uzskatu, ka viedokļu līderiem ir ļoti liela nozīme, īpaši mūsdienās, kad mēs lielāko daļu dzīves pavadām sociālajos medijos, un mēs skatāmies, ko cilvēki runā, ko domā, izsaka šos viedokļus. Un es uzskatu, ka visi cilvēki, neatkarīgi no vecuma, ir
iestājas un veido šo valsts identitāti, bet tas savukārt slēpj šajās vērtībās, kas ir šīs vērtības, par ko mēs arī tālāk runājam. Bet pirms tam es vēlējos teikt, ka bieži vien mēs, kad mēs runājam par jauniešiem, mēs uzskatām, ka tā ir mūsu tā nākotne, tā ir nākotne, kur veido šo valsts identitāti, bet mēs arī esam tagad. Tāpat mani kolēģi, kas šeit sēž, piedalās dažādos politiskos procesos sabiedrības dzīvē un veicina arī līdzcilvēkus būt aktīviem un veidot šo valsts identitāti. Un šajā brīdī tiešām, manuprāt, būtu svarīgi domāt arī par jauniešu iesaisti. Tagad mums tikko bija Eiropas parlamenta vēlēšanas, un pēc šiem rezultātiem tikai 7% no vēlētājiem bija Latvijas jaunieši. Un tad svarīgi varbūt tiešām ir domāt, ko mēs varam kopīgi darīt, kā mēs varam runāt un stiprināt ne tikai valsts kā Latvijas identitāti, bet arī piederību vispār Eiropas Savienībai un Rietumiem. Anželika, tu strādājot tieši Daugavpilī un tā teikt arī taisot mītiņas, kas ir pavisam arī cita veida tāda fiziska iesaiste, pastāsti lūdzu par savu pieredzi arī kā viedokļa līderi tieši Daugavpilī. Man vienmēr ir bijis tāds viedoklis, ka katram no mums ir pienākums līdzdarboties un arī citus iedvesmot līdzdarboties. Tāpēc Daugavpilī vienkārši sākoties pilna mēroga iebrukumam Ukrainā, es tajā dienā sapratu, ka es vairs nevaru vienkārši no malas stāvēt, skatīties un uztraukties par to visu, ka man ir jāiet un jārīkojas. Un viena no galvenajām apziņām, kas man bija tajā brīdī, ir arī tas, ka es ļoti ceru, ka vismaz kāds jaunietis paskatīsies man tajā brīdī un arī uzdrošināsies, un tā arī patiesi bija. Un es arī uzskatu, ka šajā visā procesā, es domāju, ne tikai Daugavpilī, Latgalē, bet visā Latvijā, ir svarīgi sarunāties, ir svarīgi personīgi uzrunāt. Viena lieta ir tiešām praktiski darīt kaut ko, piemēram, kā es organizēju mītiņus, bet otra lieta ir arī tas, ka tu runājies ar jauniešiem, tu viņus iedrošini. Man liekas, ir ļoti svarīgi iespējot jauniešus un likt viņiem justies tā, ka viņi tiešām ļoti, ļoti daudz ko nozīmē. Un es domāju, nekas nevar tik labi uzmundrināt, kā tieši tāds pats jaunietis, kurš tev to pasaka. Un jā, es kopumā arī uzskatu, ka varbūt bieži šajās diskusijās par to, kāpēc jaunieši nav tik aktīvi, kā gribētos, kāpēc ir tik zema līdzdalība vēlēšanās, mēs ļoti bieži uzliekam to individuālo atbildību tieši pašiem jauniešiem, bet es arī gribētu uzsvērt, ka arī patiesībā vecākai paudzei ir liela nozīme tajā, lai mudinātu jauniešus iesaistīties. Un, piemēram, skatoties Daugavpils piemēru un Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultātiem, tad es neesmu redzējis, ka jebkura neprokremliska partija viesotos Daugavpilī dalītu bukletus. Un es domāju, ka tā tiešām ir tāda lieta, par kuru mums visiem ir jārunā vairāk, ka arī politikiem īstenībā ir šī atbildība vairāk mudināt jauniešus iesaistīties un tiešām rādīt, ka ir šī iespēja iesaistīties un ka arī politikiem rūp šie jaunieši. Un es domāju, arī tāpēc jaunieši varētu vairāk interesēties par to, kas notiek politikā, un arī viņiem liksies, ka šis ietekmē kaut kā viņu dzīvi un tādā veidā mudinās viņus līdzdarboties. Turpinot šajā jautājumu, cik esmu sapratis, arī Latvijā partijas piedāvā arī jauniešu iestāties savās jauniešu nodaļās, vai varētu teikt, ka mēs lēnām esam uz pareizā ceļa, jo, protams, ka Rietumu Eiropā jau šādi jauniešu iesaist politikā eksistē jau daudz ilgāk, vai Latvijas, tā teikt, politiskās partijas var īstos soļus, vai arī tur vēl, protams, ir jūtama tāda blokāda, ka politika un tāda sabiedriskā līdzlība ir kaut kas pilnīgi svešs un ļoti attāls. Anželika, tev kā papildinājums? Varētu atkārtot pēdējo jautājumu daļu, lūdzu? Jā, tieši, vai Latvijā ir iespēja jauniešiem, tā teikt, politiski aktīvi iesaisties, vai šie politiskās partijas ir atvērušas sevi, vai arī tomēr tā robeža, tā barjera ir tik augsta, ka jaunieši nemaz neskatājas tajā virzienā? Es, protams, skatoties tieši no Daugavpils un Latgales konteksta, noteikti nevar noliekt to, ka jauniešiem ir mazāk pieejama šīs iespējas, ir mazāk pieejami elementāri kaut kādi informatīvi izglītojošie pasākumi par politiku, un nerunājot jau par iesaisti partijās, jo, kā mēs zinām, diemžēl
Latgalē un Daugavpilī ļoti bieži saimnieko tieši prokremliskās partijas. Un noteikti mēs nevēlētos, lai jaunieši iesaistītos tādās partijās. Un tāpēc atkal es atgriežos pie tā temata, ka ir ļoti svarīgi politikiem izrauties ārā no Rīgas, no Vidzemes un tiešām apmeklēt Latgali un Daugavpili, jo tas ir jautājums gan par to, lai vienkārši visi iedzīvotāji uzzinātu vairāk par šo partiju piedāvājumu, gan arī tīpaši jaunieši, jo jauniešiem ir tomēr tuvākas tās vērtības, kas ir liberālas, kas ir saistītas ar klimata aizsardzību un tā tālāk. Un es domāju, ka ir ļoti liels potenciāls, kas netiek izmantots no šo partiju puses. Paldies tev. Un, Kristofer, kā ar tevi? Es saprotu, tu esi jau ievēlēts, jo tu esi Latvijas delegāts apvienoto nāciju jauniešu programmā, un tu pārstāvi Latviju jau šādā starptautiskā skatuvē. Vai tev, kā vienīgajam jaunietim no Latvijas, ir tāda sajūta, ka tu pārstāvi tos sešus latviešus, kā mēs šodien dienas gaitā esam dzirdējuši, ka cik skaļi ir tā tava balss un tavas iespējas? Noteikti jāsaka tas, ka es nevaru pateikt, ka es pārstāvu visus Latvijas jauniešus. Tas noteikti ir tāda grūta, varbūt, ANO jauniešu delegāta pozīcija, kur ir jāsasniedz, nu, būtībā ļoti, ļoti daudz Latvijas nostūru. To mēs šogad darām arvien vairāk un vairāk. Mēs esam sasnieguši programmas ietvaros, teiksim, vairāk jauniešu kā jebkad. Bet atgriežoties varbūt pie tādu iepriekšējām tām te replikām, kas šeit izskanēja, manuprāt, nu, vismaz uz to iepriekšējo jautājumu es papildinātu Anželikas to atbildi, ko es par to domāju. Varbūt tad pirmkārt, man liekas, arī tādā politiskā iesaistē mums tas nav tikai jauniešu jautājums. Man liekas, Latvija ir viena no Eiropas Savienībā valstīm, kas ir viszemāk tieši cilvēku vispār iesaistē politiskās partijās vai tādās politiskās institūcijās. Protams, cilvēki izsakās par politiku, iet uz vēlēšanām varbūt, bet tieši partiju darbā biedru mums ir šausmīgi maz, tīri proporcionāli uz iedzīvotāju skaitu, tad ir grūti sagaidīt no jauniešiem kaut ko daudz, daudz vairāk. Bet otrs, protams, jā, es domāju, ka tas, kas man ir, varbūt, darbojoties arī ANO jauniešu delegātu programmā, pirms pāris gadiem es skatījos uz tādiem jauniešiem, kas tagad ir savā vecumā, kā tādiem elkiem, man tas likās kaut kas šausmīgi elitārs, ka vispār par ārlietām, par politiku var izteikties. Manuprāt, tas, kas ļoti, ļoti palīdz, ir, ka tādi jaunieši tiek ievilkti, lai pazeminātu vidējo vecumu vismaz katrā istabā, kur ir viedokļu pieņēmēji, un tad skaidrot jauniešiem, kā šis jaunietis te ir nonācis, tas pašiem jauniešiem jādara, jārāda šis ceļš, tāda karte, lai katram jaunietim, kas varbūt gribētu par to izteikties, būtu skaidrība, jo, manuprāt, daudz reizes tas iemesls, kāpēc jaunieši nav tik politiski aktīvi vai var šis tā kā apātiski patīkst, vai vienkārši tāpēc, ka viņi nezina, vai nav pietiekami droši, vai nedomā, ka viņi ir tāds spējīgi, šis te viltvāru sindroms būtībā, kas ļoti daudziem jauniešiem valda, manuprāt, tad to vajadzētu kliedēt, un tad arī tā iesaistē arī būs daudz labāk. Bet saprot arī, tā kā ir dibināta arī tāda Eiropas jauniešu biedrība, un mēs arī ar Pēteru Amsterdamā redzējām, ka Nīderlandē studē 1500 latviešu studenti, ka tur arī diasporā ir liels potenciāls šiem jauniešiem, kaut vai tādā nevalstiskā līmenī jau, tā teikt, apvienot savus spēkus, un, protams, ka tad lielākai grupai ir lielāks spēks, lai arī kaut ko panākt un savas intereses pārstāvēt, un redzot jūsu plašo darbību arī NVO sektorā Latvijā, ļoti gribas ticēt, ka no šiem te NVO sektoriem ir iespēja, tā teikt, arī iespaidot varbūt šo te politisko tādu skatu lauku Latvijā, kur tā iesaista vēl nav tik aktīva. Bet pārējot pie nākamā punkta, mēs arī daudz runājām par dezinformāciju, un tas, ko mēs diasporā vienmēr sakam, ka katrā valstī ir viens vēstnieks, bet mēs visi diasporā esam vēstneši, un, protams, arī tagad pēc pilna iebrukuma Ukrainā arī mēs esam bijuši vēstneši, lai skaidrotu arī savu mītnes valstu kaimiņiem, draugiem, kolēģiem par to, kādi ir šobrīd situācija Ukrainā un kā mēs Baltijas valstīs uz šo skatāmies un kā mūsu ikdiena paiet te. Tā kā mēs varbūt nestrādājam ar dezinformāciju vistiešākajā nozīmē, bet mēs ļoti daudz informējam arī ļoti neformālā līmenī. Bet jautājums jums, jūs noteikti saskaraties tieši ar dezinformāciju te Latvijā un to arī es iesaistīsies arī dezinformācijas mācībās. Kādi ir šie jaunieši, kurus esat satikuši, kur jums ir ar šo te jāstrādā? Vai tā ir tāda pretim nākoša publika, vai to jau redz arī rezultāts Anželika, vai arī tas ir tāds nemitīgas ūdens dzirnavs, pret kurām ir jācīnās katru dienu? Ja es atskatos savu pieredzi, kas bija 9 mēnešu ilga pieredze, braukājot pa dažādām Latgales pilsētām, skolām un jauniešu organizācijām, es tiešām satiku ļoti atvērtus,
ļoti zinātkārus jauniešus, kas bija ļoti atvērti, lai kaut ko jaunu iemācītos. Un man šķiet, ka ļoti svarīgi bija tas, ka mūsu tās nodarbības bija nevienkārši lekcijas, kur skolēns atnāk 40 minūtes noklausās un aiziet projām, visu aizmirstot, bet tās tiešām bija ļoti interaktīvas un ar tādu mērķi, lai tas skolēns mācoties par mēdīpratību var arī šīs zināšanas un prakses pielietot arī vēlāk kā pats mēdīpratības treneris, ja mēs varam tā viņa nosaukt, ka viņš arī pats kļūst par tādu līderi, un apmāca citus jauniešus mēdīpratībai. Un es uzskatu, ka tāda peer-to-peer learning, kā to sauc angliski, vai vienaudzis vienaudzim, ir ļoti efektīva, un tas tiešām pierādījās praksē. Un es domāju, ja mēs to masveidā sāktu īstenot tā vietā, lai brauktu skolām un vadītu nodarbības, kas ir vienkārši tādas lekcijas stilā, kurā jauniešiem neļauj izteikties, neļauj, bet varbūt nedod tik daudz iespēju izteikties. Un tā tālāk, es domāju, tad šīs pārmaiņas uz tādu atvērtāku, varbūt neformālāku apmācību būtu tiešām ļoti efektīvas un tiešām katrā kopienā tad būtu šie cilvēki, kas būtu gatavi kādam citam pastāstīt par to, ko viņi uzzināja, kā pareizi cīnīties ar dezinformāciju, kā pārbaudīt faktus un tā tālāk. Un tiešām es domāju, ka tādā veidā varētu izveidot tādu ļoti labu tīklu ar cilvēkiem, tīpaši ar jauniešiem, kas būtu aktīvi tādi noturības, informatīvās noturības veidotāji savā kopienā, un tādā veidā mēs, veidojot daudzas tādas kopienas, mēs varētu tiešām stiprināt to kopējo valsts noturību. Es uzskatu, ka šis būtu tāds viens no efektīvākajiem veidiem, kuru noteikti, es ceru, arvien vairāk pielietos Latvijā. Paldies tev, Eva. Jautājums tev, tu kā Eiropas kustības pārstāve un kā JATA biedrs, vai jūs arī no šīm te oficiālām organizācijām arī strādājat ar šo cīņu ar dezinformāciju un mediju pratību, un kā notiek šī te varbūt tādu formālo prezentācijas sagatavoto prezentāciju nodošanu tālāk mūsu mērķa auditorija te klātienē? Jā, paldies. Ar mediju pratības jautājumiem vispār kritisko domāšanu tiešām tiek strādāts ļoti daudz, bet tad ir jādomā par tieši par šiem pareizajiem paņēmieniem, kā par to runāt, jo viens ir nolasīt lekciju, un cilvēki paklausās un tad aiziet prom un īsti neko neiegūst. Otrs ir tiešām saprast, kā pie šiem cilvēkiem vērsties un kā runāt par šiem jautājumiem, jo mēs katrs dzīvojam kaut kādā noteiktā informācijas burbulī. Varbūt šie burbuļi var būt līdzīgi cilvēkiem, bet nu, tas šā vai tās ir diezgan unikāls katram cilvēkam. Un tas, kas ir novērojams mūsdienās, īpaši jaunākām paaudzēm, ir viedokļu polarizācija un radikalizācija. Un arī pēc statistiskiem pētījumiem parādās, kad ir vien biežāk jaunieši vainu ir radikāli kreisi vai radikāli labēji. Un tad ir, protams, arī pētījumi uz dažādiem jautājumiem. Un ar to būtu īstenībā ārkārtīgi svarīgi strādāt. Un arī, piemēram, pēc manas pieredzes bieži vien, kad tiek aizbraukts uz skolām vai runāts ar jauniešiem, jaunieši zina, kas ir šī pareizā atbilde, kas viņiem ir jāsniedz uz šiem jautājumiem, bet realitātē runājot tieši āci pret āci, parādās tas, ko viņi tiešām domā, un šeit parādās arī bieži vien šīs radikalizācijas iezīmes, ar ko būtu ļoti, ļoti svarīgi strādāts. Tad principā sanāk, ka tāda pilsoniskā līdzlība jau jāpotē iekšā bez mazvai jau sākuma skolā un dārziņā, lai tie jaunieši arī uzauga ar pavisam citu skatu, tā teikt, arī uz demokrātiskiem. Un tas sāks arī ģimenei. Arī ģimenei ir ļoti svarīgi par to runāt ne tikai skolās vai varbūt kādās organizācijās, bet tas ir jāskatās daudz plašāk. Un te varbūt ir jāpagriež tā bumba arī otrādāk un jāsaka, ja tā teikt, tā mūsu vecāku un vecvecāku paudze nav spējīgi to izdarīt, tad varbūt tiem jauniešu līderiem atkal ir jāiet un jāpagriež tas viss kājām gaisā un jāmēģina iet atpakaļ savās mājās uz dzimšanas dienas pasākumiem pie vecmāmiņām un jāskaidro atkal varbūt tā medaļas otrā puse. Kristofer, kāda tev ir pieredze tieši varbūt ar to, kā Latvijas tāda vēstneša uzdevumu un cik ļoti jūs arī runājat par dezinformāciju tādā apvienoto nāciju organizāciju kontekstā? Jā, nu, patiesībā aizvedot daudz šogad arī tādu skolu vizīšu, nu, mēs patiesībā atklājām, cik maz jaunieši zina, pat arī beidzot vidusskolu, un tas ir tāds negatīvais aspekts, par kur tiešām mums nav
nojausmas. Protams, tas ir mācību programmā, bet tur ir ārkārtīgi maz patiesībā. Un ar šiem jautājumiem, ar kuriem, piemēram, strādā ANO, nu, ANO strādā ar, nu, ar visiem politikas dienas kārtības jautājumiem pasaulē. Un tad, manuprāt, tas, kas būtu vairāk jādara, ir nevis, teiksim, jāatstāja tāda maza, nu, tā kā pret dezinformācijas kampaņa kaut kad maijā pēc eksāmeniem, kad mēs tagad parunāsim par NATO, par ANO un vispārējo, kad jaunieši jau domā par vasaru. Bet tas ir vairāk jāintegrē tikai ikdienā, vēstures stundās, sociālo zinību stundās, kur jāpasaka, jā, šis ir viens no jautājumiem, par kuriem mēs šodien runāsim. Un starp citu, ar to jau strādā ikdienā gan NATO, gan ANO, gan Eiropas Savienība, gan citas tās organizācijas, kas Latvijai ir svarīgas. Un, manuprāt, tas ir vairāk jāintegrē iekšā, nevis tikai, nu, tā kā jāatdala, nu, tagad mēs pavērsīsim skatu ārpus tās skolas ikdienas, varbūt, ja kāds atbrauks kādā vizītē, bet jā, nu tas, ko jau minēju, protams, jā, ir jāspēlēs ar jauniešiem, tas, ko mēs parasti darām skolu vizītēs, mēs cenšamies simulēt situācijas, dodot jauniešiem, teiksim, valstu lomas, teiksim, es domāju, jauniešiem ir interesanti pamēģināt, ko par šo teikt Ķīna, ko par šo teikt, teiksim, Eiropas Savienība, ko par šo teikt kāda cita valsts, un tad izspēlējot, piemēram, ANO procesu, tas parasti vienkārši labāk iesēšas jauniešu atmiņā. Tas, vai tas ANO arī ir latviešu jauniešiem tāds tverams jēdziens, vai viņiem tas liekas arī tomēr kaut kas tāds ļoti abstrakts, jo, protams, mēs daudz vairāk runājam arī par Eiropas Savienību un arī šobrīd arī NATO kontekstu? Nu šeit gan jāsaka godīgi, ka laikam nu, mēs iegūsim tādu droši vien plašāku jauniešiem arī un arī vispār sabiedrības vidū to izpratni par ANO, tad, kad Latviju ievēlēs nākamgad drošības padomē, par to es esmu pārliecināts, par to daudz vairāk varbūt runās, jo tā izpratne dažreiz nu, nav tik konkrēti arī par drošības padomu tādiem lielākiem, svarīgākiem ANO orgāniem. Bet ir izpratni, manuprāt, par tēmām, par kurām ANO strādā, visiem ir viedoklis par tām, un vienkārši ir jāpasaka, nu, jā, ka šī ir tā organizācija, kas ar to strādā, un tad ir tāds, ok, nu labi, skaidrs, tad tagad mēs zinām, pie kā vērsties un kur ziņās, teiksim, ieraudzīt tos jautājumus labāk, jo par tematiem un par tām problēmām jau visiem ir viedoklis. Jā, tad varbūt pārējot uz tādu citu tematu, kas arī mums diasporā būs aktuāls 2027. Gadā, uzminiet, nu, Valsts aizsardzības dienests, ka, protams, mēs kā diasporas organizācija pārstāvi esam runājuši ar aizsardzības ministriju, un mēs saprotam, tā teikt, šo te procesu ieviešanu no ministrijas puses, bet varbūt arī te šodien esošajai publikai, kāds ir jūsu kā jauniešu līderu viedoklis, kā līdz šim ir izdevies Latvijai ievies šo programmu un cik liels ir tas risks, ka mēs tos jauniešus vēl vairāk demotivēsim būt pilsoniski aktīviem, ja mēs viņiem varbūt tagad šobrīd tā ļoti pēkšņi uzspiežam šādu sistēmu, kas varbūt nav nemaz tik ļoti akceptēts. Eva, dodu šodien. Jā, Valsts aizsardzības dienests diezgan diskutēts temats kopumā. Es ļoti atbalstu Valsts aizsardzības dienests un īpaši mūsdienās, kad vainās šī kara darbība, tas vairs nav tik lokāli un tad ir jāstrādā kopā. Tāpat arī aizsardzība attiecas vairāk tieši uz civilo sadarbību un arī visa šī ietekme, piemēram, tagad mēs, kad runājam par kaut kādiem uzbrukumiem, tāpat mēs runājam par hibrīdkaru, par informācijas karu un tas noteikti ietekmē visu sabiedrību kopumā, un tādēļ arī ir svarīgi stiprināt šo vispārējo aizsardzību, kas arī ir kopumā Valsts aizsardzības dienas tas mērķis, bet šeit būtu noteikti svarīgi strādāt pie skaidrojušā darba, lai stāstītu, kā tas viss notiek, kā notiek apmācības, tāpat arī mūsdienās šī militārā nozara ir mainījusies, un bieži vien cilvēkos vēl joprojām ir šis uzskats, ka nu, armija ir kaut kas briesmīgs, šausmīgs, un tad no tā ir jāizvairās un jādara viss, lai tur nenonāktu. Bet tā un mūsdienās tiešām arī nav. Armija ir mainījusies, tā ir kļuvusi modernāka, iekļaujošāka, protams, pie tā ir jāstrādā. Un tas, ko es ļoti ceru, kad arī līdz laikam ejot, tiks iesaukts arī sievietes Valsts aizsardzības dienestām. Kāds ir tos tieši arī dzimumu līdztiesības organizācijas pārstāve? Kāds ir tas jūsu viedoklis par to, cik aktīvi sievietēm vajadzētu iesaistīties vadā? Šeit gan es atbildēšu savā personā, nevis organizācijas personā, bet jā, noteikti, tā kā jau es iepriekš minēju, visi šie draudi ietekmē sabiedrību kopumā, un, ja, piemēram, Latvijā ir 54% sievietes, kas ir sabiedrības īpatsvars, tad ir svarīgi iesaistīt visus šos cilvēkus, kā arī pielāgot, protams, militāro vidi, lai tā būtu attiecīgi arī pieņemošāka, un tad arī mazināto šī diskriminācija un stereotipi.
Anželika, kāds ir tavs viedoklis, arī īpaši varbūt pieminot to, kā to tieši redz jaunieši dzīvojot Austrumlatvijā? Jā, nu, pirmkārt vēlos teikt, ka mēs noteikti nevaram sagaidīt no NATO palīdzību, ja mēs paši neesam gatavi iesaistīties un tiešām aktīvā veidā būt daļa no NATO, jo mēs esam. Un tas ir ļoti svarīgi, ka mēs pieņēmām šo lēmu un to absolūti atbalstu. Tas ir ļoti svarīgi. Un, ja mēs runājam par tieši Austrumu robežu un jauniešiem, tur man tieši nesen sanāca apmeklēt skolu, kas atrodas netālu no Daugavpils, Sventas vidusskolu. Un tur man bija iespēja apskatīties, kā viņiem notiek valsts aizsardzības mācība, jo viņi ir tā skola, kas brīvprātīgi izvēlējās, ka viņi tomēr vēlas, lai viņu skolā norisinās tādas mācības. Un šis priekšmets būs obligāts no nākamā mācību gada, un tas, ko es tur redzēju, tiešām man tik ļoti iepriecināja, tāpēc, ka parunājoties ar jauniešiem, kas ir 11. klasē, viņi teica, ka šis ir kaut kas, kas viņus ļoti iedvesmoja vai nu iesaistīties jaunsardzē, vai nu arī pat saistīt savu dzīvi un savu karjeru ar militāro sfēru. Un es domāju, ka šī mācība priekšmeta ieviešana kā obligāta būs ļoti, ļoti nozīmīgs tāds pavērsiena punkts Latvijai, jo no vienas puses es saprotu tos argumentus, ka, protams, mēs visi vēlētos, lai cilvēki pieteiktos brīvprātīgi un nevienu nevajadzētu piespiest, bet būsim realistiski, tomēr notiek karš un Ukraina cīnās arī par mums un mums arī ir jābūt gataviem cīnīties, tāpēc es tiešām ceru, ka šo te brīvprātīgo īpatskaits pieaugs, būtiski pieaugs, bet arī noteikti saprotu un atbalstu, kāpēc šis dienas ir obligāts šobrīd. Kristofer, varbūt mums ir vienkārši viegli gudri runāt, jo mēs esam sievietes. Kā ir tev, vai tu jau esi saņēmis savu pavēsti un aicinājumu iestāties vadā? Man gan tas nedraud, jo es esmu dzimis pirms 2004. gada 1. janvāra, bet arī pirms pāris dienām esmu runājis ar cilvēkiem, kas šo apmācību ir izgājuši, un tad būtībā, atvainojos nevis tieši iesauktajiem, būtībā loterijas kārtā, bet vēl joprojām katrs iziet šīs te rezervistu apmācības, kas, nu, manuprāt, man arī bija tāda šausma stāsta un, teiksim, filmas galvā, kā izskatās armija, kazarmas un tamlīdzīgi, bet Pēc šī stāstītā un arī no tādu pazīstamu cilvēku pieredzes, tad patiesībā šis mēnesis, nu, būtībā ir tāds ļoti, nu, varētu teikt, nu, tik ļoti niecīga tā daļa no dzīves, kuru veltīt kaut kam tādam nozīmīgam un sevi sagatavot jebkādā krīzes situācijai, un ne jau tikai karam vai kaut kam tik šaušalīgam, bet arī jebkurai citai krīzes situācijai, man liekas, ka tas dod tādu labu sabiedrības sagatavotību, un jā, nu, ir jāmudina cilvēki arī brīvprātīgi iziet rezervistu apmācību, ne tikai gaidīt, vai nu atnāks vai neatnāks tā pavēst. Man liekas, ka mēs tagad esam ļoti labi pieķērušies jau trīs tēmām, kas mums arī diasporā ir svarīgas, kas ir cīņa ar dezinformāciju, sabiedriskā līdzdalība un arī VATS, kur mums arī ļoti aktīvi būs jāstrādā pie tā, lai arī diasporas jaunieši sevi identificētu ar šo programmu un arī ne tikai brīvprātīgi viņam pieteiktos pirms 27. gada. Tāpēc tuvojoties diskusijas noslēgumam un tā kā šī diskusija tomēr veltīta arī diasporai, kā sasaistīt Latvijas jauniešus kopā ar diasporu, kā jūs redzat to nākotni, kā mēs kā diaspora, gan kā organizācijas, gan kā profesionāļi savos uzņēmumos vai arī kā diasporas studenti varētu sadarboties un arī palīdzēt jums tajā, ko jūs jau šobrīd darat. Došu varbūt uzreiz vārdu Anželikai, es zinu, ka tev ir bijis jau laba pieredze, ar ko dalīties. Jā, īstenībā mana pieredze nav varbūt tik plaša, kā šeit klātsošajiem, bet tomēr es pagājušā gada beigās piedalījos 2x2 seminārā, un jau tad es satiku ļoti daudz cilvēkus, kas bija ļoti priecīgi par to, ko es daru Daugavpilī un Latgalē, un man paaicināja palīdzēt organizēt arī 2x2 semināru Daugavpilī, kas norisinājās pagājušajā mēnesī, un kopā ar Lolita Čigāni, kas arī te jau vadīja diskusiju, un tā tiešām bija tik lieliska pieredze, un es tiešām sajūtos, ka īstenībā tā saikne Latgalē, Daugavpilī ar diasporu un ar cilvēkiem, kas ir kaut kādā veidā saistīti ar diasporu, ir tik cieša patiesībā, jo, kad mēs vācām ziedojumus, lai vispār šis seminārs varētu notikt,
mums vienkārši, man liekas, rekordātrumā vienkārši ienāca ļoti daudz ziedojumu tieši no diasporas pārstāvjiem, kam ir vai kaut kādas saknes Latgalē un tā tālāk. Tāpēc tas atbalsts bija liels un es joprojām to jūtu un tas, ko mums izdevās organizēt Daugavpilī, tas bija 4. maijā. Arī ļoti, ļoti īpašs pasākums, kur mēs runājām par Latviju nozīmīgām tēmām, Latgalī nozīmīgām tēmām, un arī piedalījās jaunieši ārpus Latvijas, diasporas pārstāvi. Tāpēc es tiešām jūtu šo ļoti lielu atbalstu no diasporas puses un arī no 2x2 puses, ka Daugavpils tiešām pietuvinās, un 2x2 ir ļoti gatavi, un diaspora ir ļoti gatavi palīdzēt Daugavpilī, varbūt vairāk tās valstiskās vērtības izkopt, izplatīt, un šī tiešām bija tāda pieredze, kas man ļauj vēl vairāk sajust to tādu spēcīgu atbalstu no vēl kaut kādas jaunas puses, tāpēc, jā, es redzu šo sadarbību ļoti, ļoti ilgtspējīgu, kā ļoti ilgtspējīgu, un arī vienkārši runājot par to, cik ļoti īstenībā diaspora ir aktīva, lai vienkārši atbalstītu kaut kādus projektus Latgalē vai Daugavpilī finansiāli, emocionāli. Tiešām šie cilvēki ir ļoti ieinteresēti un arī ir ļoti ieinteresēti tās stāstīt par Daugavpili un Latgali bez stereotipiem arī ārpus Latgales. Tāpēc tas tiešām man ļoti iepriecina un es ticu, ka mums būs lieliska sadarbība arī nākotnē. Izklāsas arī pēc tā, ka tie cilvēki arī sev reģionāli ļoti stipri arī ar kaut ko identificē, ka neiet runa varot pa Latviju kopumā, bet tieši pa tiem novadiem vai pilsētām, kur vēl ir palikuši viņu ģimenes vai kur viņi ir paši cēlušies, un viņi arī, kā tu saki, bez stereotipiem zina, pa kuru ielu un pa kuru skolu iet runa, tad, kad jūs satiekaties. Kristofer, tu pats arī šobrīd esi diaspora, jo tu studē ārvalstīs, ja drīkst un tev pieskaitīt šobrīd tai statistikai, tā kā varbūt kāds ir tavs skatījums kā ārzemēs studējošam jaunietim šobrīd par šo sadarbību nākotnē? Jā, es te noteikti palabēšu varbūt savu pieredzi. Es arī pēdējo gadu aizvadīju tieši bakalaura studijās Kolumbijas universitātē, Harmanē institūtā, kas tieši studē Austrumēropas studijas, un tajā skaitā arī Baltija. Tas tā man pieredze, ja godīgi ir tāda, ka noteikti tas, kur latviešiem, kas ir diasporas latvieši tur, vai cilvēki, kuri jau ir karjeras, teiksim, kaut kādos savos augstumos, laikam tas, kas Latvijas studentiem visvairāk ir vajadzīgs, kā jau minēju šeit viens no klātesošiem, pateicoties arī Baltijas studiju asociācijai, esmu arī saņēmis stipendiju, lai studētu maģistra programmu tur, bet noteikti tieši šajās te vadošajās universitātēs ir īpaši studentus, kuriem interesē Baltijas vai Austrum Eiropas pētniecība, ir šausmīgi svarīgi dabūt šajos te institūtos, ne tikai maģistra vai doktorantūras studiju programmās, kur pārsvarā ir šīs īstenībā finanses un iespējas tiem, kas to tiešām vēlas un meklē, bet arī bakalaura studiju programmās jau, jo nu būtībā tās universitātes, kur es šobrīd esmu bijis, nu tur par latviešiem tieši šajās studiju programmās sociālajā zinātnēs bija zinājuši ļoti maz. Līdz ar to, manuprāt, ja godīgi studentiem ir šis te lielais spēks šajos te vadošajos institūtos, tos arī prezentē tās Latvijas intereses vai perspektīvas, jo bieži vien arī, tīpaši pirms pilna mēroga iebrukuma, kā jau šeit tik minēts, baltiešiem tā nebija šausmīga tāda atklāsme, ka tas varētu notikt, un tad, teiksim, daudz šo te sociālo zinātņu institūtu ir pārkalibrējuši, varbūt savu fokusu arī reģionā, piesaistot gan profesors, gan arī studentus, un manuprāt, arī tas ir jāveicina un jāveicina, teiksim, ir tīpaši Francijā un ASV, kur tāda, varbūt, Lielbritānija bija minēts kā šis labais piemērs, tad tur ir jāveicina šis te tīkls, lai arī Latvijas pētnieki saprast, kur ir tie studenti, kas tagad studē uz vietas, jo, man arī sanācis ieskriet Latvijas, teiksim, profesoros, kurus nezināju, ka viņi vispār kaut kur būs uz vietas vai ko viņi pētīs šajos te institūtos, tā kā tas ir laikam tas pats svarīgākais saprast, kur tie Latvijas studenti, kur ir, un tad otrs ir, ja ir kaut kāda brīva līdzekļa vai ja ir iespēja ielobēt, teiksim, tajās vietās, kur ir šīs te labākās universitātes, tad censties dot iespēju studentiem tur aizbraukt.
Ir droši vien tā tīklošanās, tā lielā vērtība, kuru mēs arī, diemžēl, nevienā projektā ar naudu nevaram izmērīt, ka cik svarīgi ir, lai tie cilvēki atrodās, vai tā ir kopīga WhatsApp grupa, vai kaut kāds kopīgs Facebook vai LinkedIn kontakts, kur tu vienkārši zini, ka tad, kad dzīvē tie ceļi krustosies, jau būs kaut kāda bāze, uz kuras būvēt, un tāpēc ir vērtīgi arī šādas te pasākums rīkot, kur netīšām divi latvieši var satikties. Eva, došu varbūt tev kā noslēdzošai arī esot ļoti aktīvai tieši Eiropas un JATA kustībā Latvijā. Kā tu redzi, kā varētu būt tā mūsu diasporas iesaist arī tajā darbā, ko tu dari tev uz vietas? Diaspora noteikti ir liela nozīme, un tāpat arī viss šīs iepriekš minētās organizācijas, kur es darbojos, tās nav lokālas, tas darbojas visā pasaulē, tie ir kā šie tīkli, bet kopumā, jā, tas, ko es vēlējos arī uzsvert, tāpat kā Kristofers to izdarīja, ir tiešām šīs stipendijas, tāpat arī veicināt šo tīklu ne tikai kā studentiem un pasniedzējiem, bet arī cilvēkiem, kuri jau ir profesionālajā savā karjerā un veidot, varbūt, šīs mentoru programmas. Kā es zinu, kaut kas līdzīgs arī, manuprāt, notiek šajā esi.lv, kad ir šī sasaista cilvēki, kas ir diasporam un jau profesionālajā dzīvē ārzemēs, tad tiek veidot šīs programmas, lai tā kā tālāk arī iedvesmotos un tiktu cilvēki iespēju, jo tā kā noteikti ar to vajadzētu strādāt un var piesaistīt arī citas organizācijas, veidojot šos tīklus un kontaktus. Super, paldies tev, Eva, un es redzu, ka tulki ir norunājuši savus smutis, un ka mums arī ir laiks beidzies, tā kā liels paldies, ka jūs devāt iespēju man un šiem trīs aktīviem jauniešiem arī jūs visus uzrunāt. Es domāju, ka mums arī kā diasporas organizācijām ir pāris mājasdarbi, kurus mēs noteikti varam paņemt līdzi un atrast sev jaunas lauciņas, kur darboties, tā kā liels paldies, Kristofer, Anželika un Eva, un mēs noteikti tiksimies arī pēc tam, un tagad dodu mikrofonu atpakaļ Bogustavu kungam, paldies. Jā, paldies. Es ilgi neturēšu mikrofonu, es aicinu jūs tad...